Skaistās Kurzemes pilsētas saldus iedzīvotāji ir nobažījušies par savu mieru un labklājību, jo nu pat uzzinājuši, ka pilsētas pievārtē tiks ierīkota indīgo atkritumu dedzinātava. Šeit mēs esam ieguldījuši, kā teikt, savu veselību, jaunu savu bērnu un mazbērnu veselību. Ja? Un nav jau arī pētīts, kā teikt, kā tie ķīmiskie savienojumi, kā viņi ietekmēs mūsu bērnu veselību. Ja? Varbūt mazbērnu, varbūt tikai kaut kāds iedzimtības ja? Un tā tālāk. Ja? Tā kā, nu, kā lai pasaka, tas viss sāk izklausīties diezgan, es teiktu, nenopietni. Ja? Paredzēts, ka jau esošajā šķeldu dedzinātavā, kas dod siltumu pilsētai, tagad tiks dedzināti arī indīgie atkritumi, dzelzceļa gulšņi un piesārņota grunts. Notikušas jau vairākas apspriedes ar asām diskusijām, tomēr atbilži ir mazāk kā jautājumu. Ļoti daudz tādu neatbildētu jautājumu, kā viņi to plāno izdarīt un vai viņi uzņemsies atbildību, ja kaut kas nesanāks no tā visa. Ja? Un šajā gadījumā iedzīvotājiem ir pamatotas bažas par to, ka šis te pasākums, tā teikt, ir vairāk nekā apšaubāms, ka tas tiks, tā teikt, īstenots tā, kā viņi apsola, ja? Jo uzņēmumam līdz šim jau arī ir, kā teikt, pārkāpumi vidas, tā teikt, jomā. Šobrīd iedzīvotājiem ir gana spēcīgi argumenti, jo pēc viņu lūguma situācija izpētījusi zinātniskā biedrība, kur arī vērsusies pie ierīces ražotājiem, uzdodot neērto jautājumu, vai viņu ražotā krāsna ir piemērot šādām darbībām. Konkrēti ir atbildējuši, ka grunti dedzināt šādā iekārtā nevar. Priekš tā ir vajadzīga rotācijas tipa degkamera, jo grunts šajā iekārtā, kas ir domāta bioloģiskā šķaudas dedzināšanai, nu, vienkārši viņa nav piemērota iekārta. Tā ir, to atbildējis ražotājs, ir viennozīmīgi un saistībā ar gūšņu dedzināšanu. Tur tiek norādīts standarta rekomendācijas. Otrais deglis nepieciešams pārveidot aparatūru tā, lai izturētu tos režīmus, kas šobrīd ir atbilstoši Eiropas un arī, nu, teiksim, praksē paredzētie normatīvi. Biedrība arī saskatījusi nepilnības vidas dienestas sniegtījos atzinumos, kas esot tikai teorijas uz papīra, tikmēr pats vidas dienests uzskata, ka viss notiks normas robežās. Tā kā ir radušās šīs te bažas, un lai iedzīvotājiem būtu, nu, tāda lielāka drošības sajūta, tad jau šobrīd šis te uzņēmējs ir informēts par to, ka Valsts vides dienests pieprasīs veikt vairākām vielām nepārtrauktu monitoringu. Un atkal, lai nebūtu ne mazāko šaubu, tad šī te monitoringa rezultāti tā ir iecerēts, ka parādīsies saldus novada domas mājas lapā. Tomēr arī saldus novada doma vēlētos konkrētākas atbildes par notiekošo procesu. Pašvaldība labprāt sagaidītu konkrētāku, aktīvāku, mērķtiecīgāku reģionālās vidas pārvaldes pārstāvi rīcību šajos jautājumos. Pēc sapulcēm vietējiem saldiniekiem gan aizdomas, ka vides inspektoriem esot pārāk labas attiecības ar atkritumu dedzinātājiem un ka te varētu būt iejaukt arī zināmi politiskie spēki. Paši firmas pārstāvi kameras priekšā ar mums nerunā, atbild rakstiski. Akcija sabiedrība Sātiņa Energo LM darbosies stingrā atbilstībā visiem normatīvajiem aktiem, un tāpat darbosies sadarbības partneri, kas uzņēmumam piegādās atkritumus utilizācijai. Tie ir atkritumu veidi, kuriem Latvijā izveidojušies lieli uzkrājumi, kas vēl turpina veidoties. Šo atkritumu videi draudzīga utilizācija ar mūsdienīgām tehnoloģijām ir valstiski nepieciešama. Vietējiem gan ir šaubas par to, no kurienes tiks vesti atkritumi, un saka, ka sapulcēs uz šiem jautājumiem nesot atbildēts. Tas vedina domāt, ka tas varbūt arī, kā saka, importēts materiāls. Un, ja nav atbildes, tad nu, fantāzija brīva vaļa, kas tas var būt. Savukārt, pa piesārņotas grunts dedzināšanu, nu, ņemsim vienkāršu loģiku, kurš savā krāsnī metīs smiltis. Tie gulšņi, jo, kā mēs zinām, nav tikai Latvijā, ja, ir arī mūsu kaimiņu valstīs, tas ir visā pasaulē. Ja. Un es domāju, ka mums nav jāuzņemās atbildība par citu, kā teikt, saražotiem atkritumiem, mums pašiem papriekšā tiek galā ar savējiem. Ja. Iedzīvotāji saka, cerība mirst pēdējā un cer, ka viņiem izdosies panākt to, lai šeit nebūtu bīstamo atkritumu dedzināšana, jo neviens īsti nezina, kā tas ietekmēs iedzīvotāju veselību.